Re, viss ēters ir te! Saima galīgajā lasījumā ir pieņēmusi nākamā gada budžetu, un tas ir nesis labas ziņas arī kultūras jomai. 2022. Gadā kultūras ministrijas atbildības jomām atvēlēts vairāk nekā 221 miljonus eiro. Papildus finansējums nozares prioritātēm ir 30,1 miljonus. Darba samaksas pieaugumam atvēlēti 8 miljoni, un tas ļaus vidējo atalgojumu nozarē celt no 930 līdz 1040 eiro. Lai gatavotos 2023. Gada dziesmu un deju svētkiem, kad svinēsim tradīcijas 150 gadi, tiks izlietoti 4 miljoni, bet jaunu kultūras produktu radīšanai caur valsts kultūrkapitāla fondu 3 miljoni. 3 miljoni atvēlēti arī kultūras mantojuma ēku un pieminekļu saglabāšanai un atjaunošanai. Jauna satura veidošanai medijos būs pieejami papildus 2,6 miljoni, bet jauna kino tapšanai 2 miljoni. Lai nākamajā gadā turpinātu iniciatīvu Latvijas skolas soma, no valsts budžeta tai tiks doti 2,5 miljoni, bet augstākās kultūra izglītības kapacitātes stiprināšanai atvēlēti 700 tūkstoši eiro. Lai veicinātu Latvijas starptautisko atpazīstamību, tiks tērēti 400 tūkstoši. Saima, apstiprinota budžetu, galīgajā lasījumā pieņēmusi lēmumu samazināto PVN likmi 5% apmērā piemērot gan visai grāmatniecības nozarei, gan arī elektroniskajiem izdevumiem un elektroniskajiem mēdījiem. Līdz 2022. Gada 31. Decembrim pagarināts arī pašreizējais autoratlīdzības nodokļu režīms.